Starp citu, šovakar Latvijas televīzija saviem skatītājiem piedāvās pirmizrādi dokumentālo filmu par bijušo prezidentu Vairvīdu Freibergu vienmēr prezidentu. Un par to vairāk mums pastāstīs filmas redaktora Gunta Sloga un režisora Kristīna Želve. Labrīt! Labrīt! Kāpēc, jūsprāt, Vairvīda Freiberga ir tā prezidente, kas Latvijas otrās neatkarības laikā, nu gribas teikt, izpelnījusies vislielāko tautas atzinību? Nu, man liekas, ka katram skatītājam vai katram Latvijas iedzīvotājam par to ir savs viedoklis. Nu, man liekas, ka tas ir absolūti nepārprotami, ka viņa ir ļoti spilgta personība, ārkārtīgi neordināra personība. Viņa ir ļoti spilgta arī sevi pierādījusi ārpolitikā. Un, protams, tas bija tas leģendārais un grūtais un nevieglais laiks, kad Latvija iestājās gan Eiropas Savienībā, gan NATO. Un Vairvīda Freiberga ļoti spoži sevi pierādīja arī kā politiķi un kā starptautisku figūru. Šo te publisko tēlu, protams, nu, sekojot līdz ziņām, vairāk vai mazāk zina praktiski katrs noteikti, bet kādu prezidentu iepazināt jūs? Man jāsaka, ka man darbs pie šīs filmas vispār bija mainīt domas par prezidenti, jo es savulaik kā politikas reportieris ļoti cītīgi sekoju līdz viņas ikdienai prezidents amatā. Un ir jāatzīst, ka es biju arī diezgan kritiska brīžiem. Un, bet tagad, kad pēc 10 gadiem tu atskaties, tad tu redzi, ka ir jāizvērtē, kas ir tās būtiskās lietas. Un tās būtiskās lietas jau ir tās, ko Kristīna minēja, ko prezidenti paveic gan politikā, gan arī tas, ko viņa darīja, mūs visus iedvesmojot, mums visiem mācot, noticēt pašiem sev, sakot, un to viņa pat joprojām dara, tiekoties ar auditoriju, ka jūs paši, jums pašiem ir jādara, jums pašiem ir tas ikdienas darbs kārtīgi jādara, un tad tā Latvija tiks uz priekšu. Un man bija šīs lielais pašai priekš sevs pārsteigums, ka tad, kad tu skaties pēc 10 gadiem, tu kļūsti mazāk kritisks, jo tu saproti, ka tas lielais devums, kas viņa ir, kas paliks, ka tas ir būtiskāks un tas ir nenovērtējams. Vai šī ir arī tā perspektīva, no kuras uz prezidenti skatās filma? Tas šī brīža viņas dzīve, vērtējot to kontekstu, kas ir bijis, kas paveikts, vai kā jūs raksturot? Nu, arī noteikti, jo gatavoties šajai filmai, mēs skatījāmies arhīvu materiālus par Vairvīdu Freibergu, un par viņu ir uzņemts arī vairākas filmas un sarakstīts vairākas grāmatas. Un citreiz skatoties uz kaut kādu situāciju prezidents dzīvē, kas tajā laikā tika izvērsta kā skandaloza vai kā negatīva, ka mēs šobrīd ar Guntu runājam, ka mēs vienkārši vairs pat neatceramies, kas tas bija un kāpēc tam tika pievērsta tāda uzmanība. Un tāpēc mums bija skaidrs, ka šajā filmā mēs nekoncentrēsimies uz kaut kādām šī brīža tādām vārīšanām vai šī brīža cepieniem, ka tiešām mēs centīsimies skatīties uz būtisko. Un jāsaka, ka tādu sarunas un filmēšanas veidu, es domāju, neapzināti piedāvā arī pati Vairvīda Freiberga, jo viņa ir ārkārtīgi fokusēta, viņa grib runāt tikai par būtisko. Un tiešām mūsu tajā saskarsmē viņā parādījās jākā. Vienmēr prezidenti. Arī tad, kad nav kameru, arī tad, kad mēs vienkārši tāpat runājam, kad mēs redzam viņu it kā sadzīviskā situācijā, ka viņa to savu prezidenta stāju, man liekas, jo gluži neapzināti saglabā visu laiku. Starp citu, vai Vairvīda Freiberga jūs ielaida tomēr arī tajā privātajā dzīvē? Mēs redzam fotogrāfiju, filmēšanas komandu kopā. Šeit vairs Vīdas Freibergas laukmājās, ja? Jā. Nē, nu to arī skatītāji redzēs, piemēram, kā viņiem ir rituāls. Imants Freibergs katru svētdienas rīt, ja vien viņi ir mājās, abi cep vairāk pankūkas. Un to skatītāji redzēs, kādas noteikti. Tā kā, jā, mēs bijām arī klāt gan viņas vārda dienā, kur viņas tuvākā komanda nāk un draugi. Bet kā jau Kristīna teica, prezidents kundze viņa bija ļoti sirsnīga pret mums un tiešām pretīm nākoši, bet vienlaikus viņa ieturēja šo prezidenta tādu stāju, un tas bija redzams arī kaut vai attiecībās ar savu dzīvesbiedru, kur viņiem ir ļoti, ļoti tuvas un tiešām fantastisks attiecības, bet vienalga ir šī prezidenta stāja. Imants, tu uzvārīsi tagad tēju, un tur ir tāds, nu, ka tu, ka Imants nevar neuzvārīt tēju, nu, tā kā tāds, protams. Man radās tomēr tāda sajūta, jā, ka
Vaira Vīķfreiberga ir tik ļoti pieredzējusi arī darbā un saskarsmē ar medijiem, ka šādā īsā posmā cerēt, ka mēs ļoti iekļūsim viņas privātajā dzīvē un mēs būsim ļoti tuvu un atklāsim kaut kādas ļoti personiskas lietas, būtu vienkārši naivi. Viņa izstāstīja arī diezgan daudz atklātus stāstus, bet es domāju, ka viņa pati bija pieņēmusi šādu lēmumu, ka ar to viņa ir gatava šobrīd dalīties un to viņa grib izstāstīt un to viņa arī izdarīja. Tad filma šovakar neilgi pēc 9:00 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā Vienmēr prezidenta, kas ir arī tātad viena no svarīgākajām atziņām filmas tapšanas procesā. Gaidama nepacietība un paldies par jūsu darbu. Paldies. Aluk.